Šoreiz raidījumā atcerēs Lāčplēšus atskatīsimies uz latviešu strēlnieku bataljonu izveidas pirmsākumiem 1915. Gada jūnijā. Pastāstīsim par organizāciju Latvijas vanagi un viņu iniciatīvu par godu katram Lāčplēšu kara ordeņa kavalierim iestādīt ozolu. Rūjienas pusē, kur šī tradīcija aizsākās, daži no šiem īpašajiem ozoliem vēl ir saglabājušies. Savukārt, atbildot uz iepriekšējā raidījumu konkursa jautājumu, devāmies uz Cēsu muzeju, lai parunātu par Cēsu kaujām. Ir pagājuši tieši 100 gadi kopš Latviešu strēlnieku bataljonu dibināšanas. Lēmums par to tika pieņemts 1915. Gada jūnijā, kad Rīgā Latviešu pilsoniskās sabiedrības pārstāvji izveidoja strēlnieku bataljonu organizācijas komiteju. Kā tad tas bija iespējams un kādi bija iemesli Cariskās armijas sastāvā dibināt Latviešu nacionālās vienības? Ideja par Latviešu vienību dibināšanu radās jau Politehniskā institūta studentiem jau 14. Gadā, taču, protams, šo ideju neviens vēl neatbalstīja. Neatbalstīja līdz brīdim, kad Krievijas armijai šī situācija frontē kļuva kritiska pēc milzīgās lielās atkāpšanās pret armijas faktiski demoralizācijas, jo jau līdz 15. Gada rudenim Vācu kargūstekņu nometnēs atradās apmēram 1,8 miljoni Krievijas karavīru. Ja? Tātad faktiski daudz šīs armijas zaldāti bija iebiedēti no Vācu puses, jo uzskatīja, ka vācieši ir neuzvarami. Un viens no tādiem faktoriem, ka vajadzēja celt šo te šīs karaspēka daļus disciplinētību un arī tādu kā pašapziņu. Ja? Un līdz ar to, protams, arī Imperiskās Krievijas armijas virsnieku vidū ideja par nacionālu vienību dibināšanu, kas karotu savā teritorijā un kuru šī te motivācija karot būtu lielāka nekā tām karaspēka daļām, kuras, nu, kur dzimteni neatrodās šai vietā, ja, tad arī faktiski tika, nu, šie armijas virsnieki atbalst tādā veidā no Krievu armijas virsniekiem, kam pēc būtības, protams, tādu nacionālu daļu. Latviešu daļu, jeb latviešu domas bija diezgan vienaldzīgas, jo reāli bija situācija frontē. Un tālūk arī pēc tam, kad šīs te lielās bēgļu kustības 15. Gada aprīlī, pēc tam jau vairāk jūlijā, kas radīja tādas zināmas bažas, ka Latvijas teritorija varētu palikt bez latviešiem praktiski, ja, un ka latvieši izklīst pa visu Krieviju un faktiski nebūtu vairāk šī te, nu, latviešu tauta. Līdz ar to arī daudz sabiedrisko organizāciju pārstāvji un latviešu inteliģence izvirzīja šādu te ideju par Latviešu nacionālu vienību dibināšanu. Un jau 15. Gada 1. Jūnijā, šeit pat Rīgā, Tērbats ielā 3, kur atradās jau tajā laikā arī gan bēgļu centrāla komiteja, gan arī šeit bija arī daudz Rīgas lauksaimniecības centrāla biroja telpas, un tieši šī te centrāla biroja pārstāvs Zigfrīds Anmejerovits arī ļoti, nu, sagādāja šīs telpas, lai varētu šeit atnākt apmēram 30, kā domājams, latviešu sabiedrības pārstāvi. Šeit bija gan advokāti, gan arī Krievijas valsts domas deputāti Jānis Goldmans un Jānis Zālītis, gan arī banku un rūpnieku pārstāvi. Kā, protams, arī trīs cilvēki no armijas, starp kuriem bija kapteinis Kārlis Baltiņš, viņš tajā laikā Daugavgrīvas cietokšņa komendanta adjutants, un viņa palīgs Ludvigs Bolšteins. Šeit bija arī studentu pārstāvis Kārlis Glīzdiņš, un šeit šie vīri vienojās par to, ka ir jālūdz Krievijas armijas virspavēlniecībai iespēja dibināt latviešu strēlnieku bataljonus kā izlūku un sakarnieku vienības, jo tieši šie cilvēki motivēja to, ka šie cilvēki labi pārzina teritoriju, zina valodu, zina vācu valodu lielākā daļa, un līdz ar to viņas var šīm funkcijām izmantot. Šeit jāpiemin, ka pie
ēkas Tērbatas ielā 1-3 Rīgā 1. augustā tiks atklāta piemiņas plāksne, kas veltīta Latviešu strēlnieku bataljonu organizācijas komitejai. Savukārt, atgriežoties 1915. Gadā, 10. jūnijā tika iesniegti lūgumu raksti Krievijas armijas virspavēlniecībai. Rezultātā 15. Gada 1. augustā ģenerālis Aleksejevs izdod pavēli par Latviešu strēlnieku bataljonu formēšanu. Sākotnēji par 1-3 bataljonu formēšanu, kur sākās jau 15. Gada augustā, un principā šie bataljoni bija paredzēti, kā jau es sākotnēji teicu, viņu noteikumos tika paredzēti kā sakaru un izlūku vienības. Jau 10. Augustā tika uzrakstīts atsķeniņš un skalpkārtas skalbe uzrakstīja uzsaukumu pulcēties zem latviešu karogiem, kas tika publicēts dzimtenes vēstnesī, un kurā tika arī aicināti stāties latviešu bataljonos brīvprātīgie vecumā no 17 līdz 35 gadiem. Atsaucība šim aicinājumam bija ievērojama. Dažu dienu laikā bataljonā pieteicās vairāk nekā 400 brīvprātīgo un tika izveidotas 15 latviešu strēlnieku pieņemšanas vietas ne tikai Rīgā, bet arī visās Ziemeļlatvijas pilsētās un Maskavā, Pēterburgā, Tērbatā, Rēvelē. Kas sekmēja vēlmi pieteikties bataljonos? Pirmkārt, jau tas bija jauniešiem, ja, ka liecina ļoti daudz vēstules un mūsu muzejā saglabājušās dienas grāmatas, kuras nav publicētas, ka šeit bija tas, ka puiši gribēja karot, un tieši tā arī bija aprakstīts. Mēs ātri pakarosim, sapelnīsim skaistus medaļus, atgriezīsimies Rīgā, un visas meitenes būs mūsu, visas mūsu apjūjas mūsu. Un patiešām, lai cik tas nebūtu dīvaini, šī motivācija jauniešu vidū parādās, nu, jau dokumentāli es jums to varētu pierādīt un uzskaitīt, ka 5-6 šādu veidu atmiņas, ja, ka tieši tas, protams, reālā situācija, kad šie puiši nonāca frontē jau 15. Gada oktobra beigās, strikti izmainīja viņu raksturus un izmainīja arī viņu nostāju, jo patiešām vairs, nu, blakus tiem kritušajiem un tiem, nu, teiksim, tām kaujas grūtībām un tā ellē, kas ir īstajā karā, ne tikai tas, kas ir dzirdēts pa medaļām, tās medaļas vairs nebija būtisks, tiešām tā tas bija. Otra lieta, kāpēc stājās, piemēram, gados vecāki cilvēki, nu, teiksim tā, ne tie pašam 17 gadīgie. Tas bija tādēļ, ka jau 15. Gada augustā, 7. augustā, bija kārtējā Krievijas armijas mobilizācija. Pavisam Krievijas armijā pirmā kara laikā bija 7 mobilizācijas, un šī viena bija no tām, tātad reāli tie cilvēki, kuri bija attiecīgā vecumā, tik un tā tiktu iesaukti mobilizēt armijā. Līdz ar to, protams, loģiski, viņi labprātā gribēja karot savās daļās, kuru stingrs noteikums bija, ka visiem virsniekiem ir jāprot latviešu valoda. Līdz ar to, nu, sākotnēji, starp citu, bija ļoti grūti ar virsniecības komplektāciju, jo gandrīz visu pirmos bataljonu apmācību vadīja lūk šis te Kārlis Baltiņš, tas ir nu, Daugavgrīvas cietokšņa komendanta adjutants. Viņš bija arī pirmo strēlnieku bataljonu šies te pieņemšanas komisijas sastāvā kā militārais pārstāvis. Vēl šajā komisijā bija advokāts Gustavs Ķempelis, kas bija, nu, organizācijas komitejas priekšsēdētāja vietnieks, un arī dakteris Adams Butuls. Kopumā brīvprātīgi latviešu strēlnieku bataljonos iestājās apmēram 8000 cilvēku, taču bez brīvprātīgajiem uz latviešu daļām tika pārcelt arī tie karavīri, kas izteica tādu vēlmi. Ļoti daudz vēstuļu gan no karavīriem, gan no virsniekiem, kuri lūdza, lai pārceļ viņus no krievu daļām uz latviešu strēlnieku bataljoniem. Kā jau teicu, tad pirmos trīs bataljonus nokomplektēja augustā, pēc tam septembrī sākās 4. Vidzemes bataljona komplektēšana un pārējo bataljonu 5. Zemgales, 6. Tukuma, 7. Bauskas un 8. Valmieras bataljona komplektēšana sākās 15. Gada novembrī. Un šajā laikā diezgan daudzi virsnieki jau tiek pārcelti uz šiem te bataljoniem. Aizsteidzoties notikumiem priekšā, jāpiemin, ka par strēlnieku laiku cīņām ar Lāčplēša kara ordeni apbalvoja pavisam 201 latviešu strēlnieku bataljonu karavīru. Ar otrā šķiras ordeni apbalvoja divus bijušos strēlniekus, bet ar visu triju šķiru Lāčplēša kara ordeni jau pēc nāves tika apbalvots latviešu strēlnieku pulkvedis Friedrihs Briedis.
1938. gada maijā Rujienas Vanagu novads nāca klajā ar iniciatīvu, ka par godu vietējiem nāčplēšu kara ordeņa kavalieriem pie viņu mājām ir jāiestāda ozols. Tas tika darīts ar šādu novēlējumu. Tam dziļi sakņot senču sviedriem un asinīm veldzētā zemē, kuplis zaļot un vētrām spītēt par drošu patvērumu mūsu Latviju ciltī. Un klusos vakaros, kad tālās nākotnes paudzes sarais baudīs atpūtu zem varenajiem zariem, lai teikās tad sirmais ozols šalts tam par jums dižajiem tēvzemes varoņiem. Diezgan droši varam apgalvot, ka šis te ozols tika toreiz iestādīts kā pirmais no šiem kociņiem par godu lāčplēšu kara ordeņa kavalierim Kārlim Duņēnam. Māju, pie kuras toreiz stādīja ozola, gan vairs nav. Otrā pasaules kara laikā 1944. Gadā vācieši atkāpjoties nodedzināja ap 200 ēkām, faktiski visu Raiņu ielu, tai skaitā arī Kārļa Duņēna māju. Kārļis Duņēns ar lāčplēša kara ordeni tika apbalvots, jo 1919. Gada 6. Jūnijā kaujā pie Cēsīm novērsa skolnieku rotā izcēlušos apjukumu, sagrupēja karavīrus un piespieda pretinieku apturēt iesāktu uzbrukumu. 1941. Gadā Duņēnu apcietināja un Valmieras cietumā nošāva. Dodoties nelielā ekspedīcijā par Rujienas apkārtni, viena no lāčplēšu ozoliem atradām Lodzes pagastā, vietā, kur kādreiz atradās Pēpa mājas. Tajās dzimis lāčplēšu kara ordeņa kavalieris Eduards Bergs. No savulaik plašās saimniecības saglabājies viens zirgu stallis. No šeit saimnieko Eduarda Berga brāļa mazdēls, kurš stāsta, ka cenšas pētīt savas dzimtas vēsturi un izzināt ko vairāk arī par vectēva brāli. Viņš bija vecākais dēls sešu bērnu ģimenē. Pat cik viņš bija vecākais, tad viņš devās aizstāvēt Latviju. Jaunākie dēli, teiksim, mans vecais tēvs Aleksandrs, palika pie ģimenes, jā, saimniekot. Tad šī ģimenei bija seši bērni. Tad vecākais Eduards Bergs, jaunākais Aleksandrs Bergs, tad vēl māsa Alma Berga, Milda Berga, Jānis Bergs un Edgars Bergs. Tad vēsturiski tikai pirmie divi palika Latvijā, pārējie četri karam ejot uz beigām emigrēja uz ASV. Un tad palika tikai Edvards Bergs šeit un Aleksandrs. Aleksandrs izveidoja pārceļam savu atsevišķu saimniecību, kā jaunākais brālis un vecākais palika šeit. Viņš neemigrēja, viņam bija diezgan slikta veselība un 3 gadus pēc kara viņš nomira. Un viņš tika apglabāts Rujienā Bērtuļu kapsētā. Kapa vieta gan vairs nav zināma, tāpēc pagaidām nav arī izdevies atrast kādu savu radinieku fotogrāfiju. Gunters Bergs stāsta to, kāda ir šī ozola vēsture, nav zinājis. Nu jāapsver iespēju šo faktu kā nebūtu iemūžināt, piemēram, uzstādīt piemiņas zīmi. Savulaik, kad valsts deva iespēju lāčplēšu kara ordeņa kavalieriem tikt pie savas zemes un veidot saimniecības, daudz no tām tika nosauktas par lāčplēšiem. Mājas ar šādu vārdu atradām arī Virķēnu pagastā, kur saimniekojas Bernhards Vītols, un kur joprojām dzīvo viņa meita Valta Liepiņa ar bērniem un mazbērniem. Arī pie šīs mājas 1938. Gada pavasarī tika iestādīts ozols. Viens no Bernharda Vītola mazdēliem glabā arī savu vectēvu lāčplēšu kara ordeni. Savukārt Valdes kundze stāsta, ka tēvs Alešs bijis cilvēku cienīts, padomju laikos bijis vietējā kolhoza brigadieris. Cilvēku viss tik balstē Vito Bernhards pie vadīšanas. Ko tam šurnē tur runa, tā visa tā zāle skanēja. Tādā stiprā balsi un skaidra. Tēvs bija liels runātēs un es arī lielu runātēs. Māsas man tāds nebija, jo māsas bija pēc mammas. Mamma bija klusa. Bet tās, ko tas var nepļāpat mūžīgi, un tāds pats esi. Bernhards Vītols mīra 1969. Gadā un atdusis Rujienā Skudrītes kapsētā. Turpat netālu piestājam pie Riju mājām, kurās dzīvojas Indriķis Gulāns. To, ka 30. Gadu otrajā pusē pie mājas par godu tēvam iestādīti divi ozoli, savās atmiņās raksta arī lāčplēšu kara ordeņa kavaliera dēls Alfreds. Tāpat viņš apraksta tēva arestu, ko 1942. Gada sākumā kāda kaimiņa apmelojuma dēļ veica vācieši. No apcietinājuma Indriķis Gulāns neatgriezās. Tā paša gada aprīlī viņš tika nošauts Olera apkārtnē, jo projām saglabājusies viņa rakstītā vēstule mājiniekiem. Toreiz pie Oleriem vācieši nošautie tika pārbedīti Valmierā un tā nu mazliet paradoksāli, ka padomju vāri iemūžināja šī lāčplēša vārdu otrā pasaules karā kritušo karavīru brāļu kapu memoriālā.
Savukārt Jāru pagastā Friča Čākura mājās Vītoliņos dzīvo viņa vedekla Mirdze Čākura. Pie mājām ir ozols, savukārt Mirdzes kundze mums parāda arī vairāk šī Lāčplēša kara ordeņa kavaliera fotogrāfijas, ko varam saukt par veiksmīgu atradumu, jo līdz šim viņa foto nebija publicēts. Nav gan zināms, kurā gadā šī fotogrāfija uzņemta, tomēr redzams, ka Frīcis vēl ir gados jauns, savukārt citā attēlā jau pēc vairākiem gadiem viņš iemūžināts savā kāzu dienā. Mirdzes kundze gan savu vīru tēvu nekad nav satikusi, jo Frīcis Čākurs mirs jau 1939. Gadā. Saglabājusies arī fotogrāfija no viņa bērēm. Lāčplēsis ar sev pienākošos godu izvadīts no Rīgas un aizvests uz Rūjienu, apbedīts Bērtuļa kapos. Bet kas tad īsti bija šī organizācija Latvijas vanagi? Par to vairāk zina stāstīt Valmierietis Jānis Jakabsons, jo šeit Valmieras muzejā glabājas viņa savāktais fotomateriālu un dokumentu arhīvs par šo organizāciju. Jānis Jakabsons stāsta, ka interese par Latvijas vanagu organizāciju radusies, kad iepazinies ar Valmierieti Nikolaju Cepurnieku, kurš pats savulaik darbojies vanagos un bija saklabājis daudz tā laika dokumentu un fotogrāfiju. Mēs bijām abi kolekcionāri. Un viņš jau tad bija vecs vīrs, vai ne, nu, teiksim, 80. Gados, un viņam šis bija, un es no viņa, kā saka, nopirku visu to, kas viņam bija. Un tam man radās, ja jau te bija tik plaši pa vanagiem, tad es sāku vākt materiālus no visas Latvijas. Taču radās Latvijas vanaga tieši Valmierā, un viņu interese tieši par Lāčplēša kara ordeņa kavalieru godināšanu un piemiņas iemūžināšanu savā ziņā varētu būt skaidrojama ar to, ka arī organizācijas dibinātājs bija Lāčplēša kara ordeņa kavalieris. 1921. Gadā ot, pa skolotājs strādā Jānis Jansons, kurš bija, ot, ir viņa fotografija, tā, vai ne, Lāčplēša kara ordeņa kavalieris, vai ne, Un arī dzem, bija skolā strādāja Kārlis Ābele, arī kas bija nu, karojis, kas saka par brīvību, par Latvijas brīvības cīņas izcīnījuši. Nu, un tajā pat laikā, teiksim, 2019, kad te arī bija nu, sarkanie visā tur vairāk vai mazāk tur cīnījās par to Latviju un tā tālāk, vat viņi pēc sāka dibināt jaunanas organizāciju, kas aizstāvēs un būsim stipri par Latviju, viņa sauklis bija. Pamaziem šī organizācija savu darbību izvērsa visā Latvijā. Jaunatnes vidū popularizējot patriotismu un latviskumu, izveidojot 77 novada organizācijas un sasniedzot pat ap 15 000 piedru visā valstī. Vanagi rīkoja ļoti visādas pasākumus. Ne tikai to, kad viņi ļoti daudzās fotogrāfijās var redzēt ir Rūjienā, ir Valmieras apkārtnē, ir citur, teiksim, tad viņi Lāčplēša kara ordeņa kavalieriem, vai nekas jau bija jau gados cilvēku, vai ne, vai saimniecības, jo tiem piešķīra valsts, vai ne, iespēja ierīkot jaunas saimniecības, tā viņi rīkoja talkas, kas palīdzēja apstādīt, uzkopt, vai ne, ļoti bieži viņi arī Valmierā rīkoja, nu, tādas visādas pasākumas, lai sakoptu savu pilsētu vai iestādītu, teiksim, dārus vai mežu vai tādā veidā ļoti aktīvi viņi, teiksim, lai sakoptu savu pilsētu un ne tikai pilsētu, visu rajonu. Organizācijai bija sava apstiprināta formas tērpi, apbalvojumi, kopš 1926. Gada tika izdotas žurnāli. Apliecība, kad iekšliet ministrs, teiksim, Latviešu jaunatnes savienības Valmieras un vingrotājs sekcijas vanagas biedriem atļauts nēsāt formu pēc klāt pieliktā parauga un to noteikumiem, vai ne? Ka uzpleču jābūt šaurākiem, lai tos varētu atšķirt no militārajiem, vai ne? Ot šeit viņi ir tā forma apstiprināta, kādu var nēsāt. Ot. Redzēt meitenēm kādu formu. Jau pieminētajā Rūjienas novadā Latvijas vanaga organizācija darbojās ļoti aktīvi. Tur tika izdots arī pašiem savus žurnālus, rīkoti dažādu pasākumu, un tieši Rūjienā arī aizsākās šī iniciatīva, ko vēlāk pārņēma vanaga arī citviet Latvijā stādīt ozoliņas pie Lāčplēša kara ordeņa kavalieru mājām. 1938. Gadā Rūjienas pusē tika iestādīti 13 ozoliņi. Jasmiņos 39. Gada stāda, vai ne, Mežu tur šitais ir Viļņos pie Hinzenberga 39. Gada 21. Maijā, redzēt, arī dzen stāda kaut ko naukšēm krustiņos 39. Gada 21. Maijā.
arī Lāčplēša ordeņa kavalieru, tā mājiņa tur ir krustiņos, kalni jurģos, iestādot Lāčplēša ozolu. Savukārt 1934. gada 4. augustā Bērtuļa kapos tika atklāts Rūjienas Vanagu novada pašu rokām celtais piemineklis Latvijas atbrīvošanas cīņā skritušo karavīru piemiņai. Padomju gados piemineklis tika sabojāts, taču 1989. gadā to nolēma atjaunot un kopš 1991. gada tas atkal apskatāms kādreizējā veidolā. Pagājušajā redījumā jautājām, kādu svarīgu likumu 1920. gada 30. septembrī pieņēmas atvērsmes sapulce. Pirmais pareizi atbildēja un rekrutēšanas un jaunsardzes centra sarūpēto balvu saņems Madzis Dadzītis. Apsveicam! Un pareizā atbilde ir. Tika pieņemts likums, ar kuru 22. jūnijas tika pasludināts par svinamu dienu Latvijas brīvības cīnītāja piemiņas dienu. Tādējādi pieminot arī cēsu kaujas. Vidzemē notika cīņas par Latvijas neatkarību, kurās piedalījās gan latviešu karaspēks, un jāsaka, ka ļoti liela nozīme bija daudzkārt lielākam Igaunijas karaspēkam, kas vai ne piedalījās šajās kaujās. Mēs jau parasti šeit sakoncentrējam uzmanību tieši uz kaujām, kas notika pie Cēsīm, bet Cēsu kaujas tas jau apzīmē daudz plašāku kauju kopumu un tā fronte, tā varētu, ja mēs pie kartes stāvētu, tad vai ne, ka kaut kur sākas no Ainažiem, uz Limbažiem, caur Straupi, uz Gaujas krastiem līdz Raunai, tad atkal pāri pie gar Raunas upi līdz pat Vidzemes šosejai. Izšķirošā kauja norisinājās tieši 22. jūnijā, kad tika gūta uzvara pār Landesvēru, tāpēc arī šo datumu vēlāk tika nolemts atzīmēt. Latvijai atgūstot neatkarību bijusi doma, ka šo datumu varētu atjaunot kā svinamu dienu, tomēr tas nenotika. Tāpat arī pirmās brīvās laikā 22. jūnijas kā oficiāla svinamu dienu pastāvēja tikai līdz 1934. gadam. Latvijas armija veidojās gan Latvijas dienvidos, tā saucamā dienvidu brigāde, sākotnēji Kalpak bataljons, vai ne, un kas sāka Latvijas atbrīvošanu no Latvijas dienvidiem, un savukārt šeit Ziemeļlatvijā un Igaunijā veidojās Latvijas ziemeļbrigāde pulkvežu Jorģa Zemitāna vadībā. Un vēlāk jau, kad pēc Cēsu kaujām izveidojās vienotā Latvijas armija, tad vai ne tādas veidojās dažādas tādas pretenzijas par to, kurš tad ir lielāka ieguldījuma devis Latvijas atbrīvošanā, un tas vai ne beigās vai ne izpaudās tādā veidā, kad vai ne pārcēl šo te svinamo datumu, jo nevēlējās, lai tas palīk tikai kā saistībā ar ziemeļnieku uzvaru, ja sanāca tā, ka to otrā persona valstī tūlīt pēc Kārļa Ulmaņa, ģenerāls Jānis Balodis, viņš jau vadīja dienvidu brigādi. Un praktiski Cēsu kaujās tādu tieši dalību nepieņēma. Cēsīs šo notikumu piemiņas pasākumi 22. jūnijā tiek rīkoti gadu. Allaži piedalās arī Igaunijas armijas pārstāvji. Igaunijā brīvības cīnītāja piemiņas diena ir 23. jūnijas. Tāpat kopš Latvijas neatkarības atgūšanas Cēsu pusē atjaunotas visas piemiņas vietas, kas saistās ar Cēsu kaujām. Protams, redzamākā ir uzvaras piemineklis Cēsu centrā, ko pēc Paula Kundziņa meta par saziedotiem līdzekļiem uzcēla 1924. gadā. Piemineklu veidoja vietējā šūnakmenī un bija jau sākotnēji doma, ka piesaistīs arī Igaunijas pusi šī te piemineka veidošanā, jo, kā jau minēju, šo te uzvaru kopā izcīnīja latvieši un igauņi, un igauņu devums tieši bija varbūt šajā te Cēsu kauju
tās uzvaras kaldināšanā daudz nozīmīgāks. Bet tolaik jau vai ne, izveidojas tāda situācija, ka pēc brīvības cīņām tika arī nosprausta Latvijas-Igaunijas robeža. Un tur bija tādas, varētu teikt, strīdīgas, jeb, varētu teikt, problēmas, kas neveicināja šo te valstu tādu draudzību. Un to pašu vai ne, Valkas sadalīšanas jautājumu, kur igauņiem palika praktiski visa Valkas pilsēta, kur Latvijai tikai vai neteiksim priekšpilsēta. Interesanti, ka igauņi tomēr piedalījās šī pieminekļa būvniecībā, gan pēc ilgiem gadiem to atjaunojot. 1951. gada martā pieminekli uzspridzināja un nojauca. No jauna pieminekļa pamatakmeni lika 1998. gada jūnijā un novembrī to atklāja. Ar Igaunijas ārlietu ministrijas atbalstu piemineklis tika veidots Sāremā Dolomītā. Un, vai neteiksim, atšķirībā no iepriekšējā pieminekļa, tad var teikt, ka šis piemineklis ir tapis, vai neteiksim, ar abu valstu līdzdalību. Un to arī liecina, vai neteiksim, uzrakstījā pirmskara piemineklī uzraksti bija latviešu valodā, tad šeit ir gan latviešu, gan igauņu valodā un papildus, vai neteiksim, pieminekļa aizmugurē novietota bronzas plāksne, kur nedaudz tas sarežģītais pieminekļa liktenis ar tiem liktenīgajiem datumiem ir iezīmēts. Tas šoreiz viss. Nākamais raidījums Atceries Lāčplēšus atkal septembrī. Jauku jums vasaru un priecāsimies, ja arī jūs, skatītāji, iesaistīsieties raidījumu veidošanā, stāstot sev zināmos stāstus par Lāčplēšiem.